Re! Viss ēters ir te! Par apkurus un citu cenu kāpumu un kā palīdzēt iedzīvotājiem to pārdzīvot, jādomā būs arī Saeimai, ko ievēlēsim oktobrī. Partijas pat labam veido un iesniedz kandidātu sarakstus un programmas. Šodien sarakstus iesniedz divi politiskie spēki – Jaunā vienotība un Latvija pirmajā vietā. Jaunā vienotība vēlētājiem sola stiprināt valsts drošību un celt labklājību. Vairāk Madara Līcīte. Šābrīža premjera Krišāņa Kariņa pārstāvētā partija Jaunā vienotība šodien Centrālajā vēlēšana komisijā iesniedz savu kandidātu sarakstu. Kariņš ir partijas premjera amata kandidāts arī turpmāk un pieteikts ar pirmo numuru Vidzemes vēlēšanām gabalā. Kurzemes saraksta līderis būs Ārvils Ašerādens. Svarīgākais jautājums ir valsts drošība. Otrs lielais jautājums ir, lai šoziem cilvēki varētu tikt galā ar saviem lielajiem rēķiniem, tātad inflācijas seku mazināšana, un tad, protams, lielie valsts jautājumi, kas ir, lai visi runātu prastu un runātu latviešu valodā. Rīgā pirmais numurs ārlietu ministram Edgaram Rinkēvičam, Zemgalē finanšu ministram Jānim Reiram. Šajos agabalos ar otrajiem numuriem kandidē Inese Lībiņa Egnere un Anda Čakša. Man ir trīs lieli uzstādījumi, kas man tiešām rūp. Viens ir saistīts ar izglītību, sākot no pirmskolas un tālāk jau līdz augstskolai. Man liekas, ka ļoti labi tas, ko es redzu mūsu programmā, ir par zinātnes finansējumu un par skolotāju algām. Diezgan nopietns stāsts. Varbūt tur kā mamma tiešām ļoti tajā iesaistos. Man liekas, ka ļoti svarīgi, ka bērniem ir kvalitīva izglītība. Demokrātijai ir jābūt tādai, kas sevi aizsargā. Un tieši šajā drošības kontekstā un arī starptautiskajā kontekstā tieši par demokrātijas pašaizsardzību ir tas, par ko mēs runājam savā programmā, un tas ir tas, kur es redzu savu lomu šajā sarakstā. Latgalē saraksta līderis būs Saeimas deputāts Rihards Kozlauskis. Deputāta kandidātu vidū ir arī reģionālo sadarbības partiju pārstāvji, piemēram Inga Bērziņa Kuldīgā, Mārtiņš Limanskis Saeimgalē. Arī reģionāļiem ir jāiesaistās. Valsts kopējā mērogā, jo tikai no iekšienes mēs paši vislabāk redzam, kas pie mums ir varbūt nepareizi, un manuprāt, mums tas ir jāsaka arī skaļi. Kandidātu vidū iekļauti divi bijušie KPVLV biedri – Altis Akatistavs Latgalē un Ieveta Benkena Bēkena Rīgā. Madara Līcīte, Inguss Graudiņš, Latvijas televīzija.